sekmes tev šajā nedēļā. Prieks tevi redzēt. Un mans vārds ir Artūrs no Joshua Ministrijas kalpošanas. Un es vēlos ar tevi dalīties ar kādu rakstu vietu. Tas būs viens pants, kas man ir padomā arī šajā nedēļā, ko es vēlētos, lai mēs kopīgi izlasam. Un es izlasīšu to gan no mūsu tulkojuma Bībeles, no latviešu valodas, protams, bet es vēlētos arī izlasīt šodien no paplašināta angļu valodas tulkojuma un no vēl citas Bībeles. Tā ka man šeit priekšā ir veselas trīs Bībeles šodien, un kas tad šī būs par rakstu vietu šonedēļ? Šī rakstu vieta ir atrodama Pāvila 2. Vēstulē Timotejam, 1. Nodaļā, 7. Pants. Šeit ir tā rakstīts, jo Dievs mums nav devis bailības garu, bet spēka, mīlestības un savvaldības garu. Un es vēlējos izlasīt šo pašu pantu arī no šī amplified jeb paplašinātā angļu valodas tulkojuma. Un vienkārši izlasīsim, kā tas šeit ir detalizētāk paskaidros aprakstīts šis te 7. Pants 1. Nodaļā. Un šeit tā ir rakstīts, jo Dievs mums nedeva nedrošības vai gļēvulības vai baiļu garu, bet viņš mums ir devis garu, kas ir spēka, kas ir mīlestības un skaidras tiesas, skaidras spriestspējas un personīgas disciplīnas. Tās ir spējas, kuru rezultātā ir mierīgs, labi balansēts prāts un paškontrole. Tātad kaut arī tas galvenais konteksts, protams, nemainās, bet tomēr mēs saprotam to, ka tādas īpašības cilvēkam kā nedrošība vai gļēvulība, bailes, vai kaut kādi, mēs saprotam arī to, ka traucēkļi tavās domās, tas viss no Dieva absolūti nenāk, bet Dieva garas, kad mums ir dots, kad Dievs mums ir devis svēto garu, kad mēs saņemam Dieva svēto garu, mēs lasam, kāds tad ir viņa garas. Ka tas nav kaut kas, jā, kaut kas šāds, ko tikko pieminējām, Dievs mums nav devis kaut kādu nedrošību, gļēvulību, bailes, bet viņš mums ir devis spēka, mīlestības, skaidras tiesas, personīgas disciplīnas garu. Kā rezultātā mums ir labi sabalansēts prāts, paškontrole, un no otras Bībeles, kas man šeit ir, Living Stream Ministry izdevusi šo Bībeli, un šeit 7. Pantā, kad mēs lasam, ka Dievs mums nav devis bailības garu, bet spēka mīlestības, un šeit parādās vārds sober-mindedness. Tas nozīmē skaidra prāta, skaidra saprāta garu. Tas ir tik vareni saprast to, ka Dievs vēlas nest, viņš vēlas redzēt pilnību mūsu dzīvēs, ka mēs esam piepildīti ar viņa garu, kad mēs esam stipri, kad mēs spējam mīlēt viens otru, kad mēs mīlam Dievu, protams, un arī, kad mums ir dots savaldība no citiem tulkojumiem skatoties skaidra saprāta, skaidra prāta gars, kas tā skan ļoti interesanti, un tomēr tā ir
tā ir rakstīts un tā ir paskaidros no citiem tulkojumiem. Arī es savā dzīvē esmu piedzīvojis, kā šī rakstuvieta sāk darboties. Es atceros, bija kāds gads, sākās jauns gads manā dzīvē. Jau tas tātad bija pirms pāris gadiem. Sākās jaunais gads un 1. Janvāra datumos es ļoti vēlējos piedzīvot šo, kā šis pants darbotos manā dzīvē. Un es viņu pierakstīju vienkārši ar savu roku, savā pierakstu kladē. Un kas mani pārsteidza pat, ka šis pants sāka piepildīties. Tālāk gada ejot uz priekšu, es sāku saprast, ka pasludinot Dieva vārdu, tiešām kaut kāda nedrošība, bailes, kaut kāda veida traucēkļi. Wow, tas viss reāli pazūd manā dzīvē. Tāpēc es vēlos iedrošināt arī tevi. Esi drošs un pat ja tev ir pirmkārt šis latviešu tulkojums, sāc pasludināt to. Un saproti vienkārši to, ka Dievs mums ir devis savu svēto garu, un mums vairs nav kaut kādas nedrošības, kaut kādas gļēvulības, kaut kādu baiļu. Tas viss stāv tālu prom no mums tagad, jo Dievs jau nav šādu īpašību un šāda gara autors. Dieva plānos un viņa sirdī ir redzēt, ka mums ir drosme, ka mēs esam piepildīti ar spēku, ar izturību, ka mums ir skaidrs, vesels prāts, saprāts, skaidra spriestspēja. Jā, tīri pat šīs, var teikt, fiziskās, šīs pasaules dabīgās īpašības. Dievs vēlas, lai mēs esam veseli mūsu dzīves pilnībā, gan mūsu miesā, dvēselē, garā, mūsu prātā, lai esam pilnīgi veseli un piedzīvojam, cik prieka pilna dzīve ir kopā ar Jēzu, kopā ar Dievu un kopā ar Svēto garu. Es vēlējos iedrošināt ar šo rakstuvietu un arī, var teikt, no šī konkrētā paplašinātā tulkojuma, paskaidrojot un vienkārši izlasot kopā šo pantu ar tevi. Tāpēc es iedrošināts un patiesi piepildīts ar visām šīm labajām lietām. Patiesi, lai mēs katrs piedzīvojam savā dzīvē, kad bailes vai nedrošība vai visas šīs sliktās lietas ir vienkārši tālu no mums, un pat pilnībā aizmirstas, bet lai tagad esam piepildīti ar spēku, ar mīlestību, ar savvaldību. Un es novēlu, lai šis viss notiek, piepildās, var teikt arī manifestējas no neredzamā visā redzamajā, lai tas notiek tavā dzīvē, Jēzus Kristus vārdā. Tāpēc esi bagātīgi svētīts, lasi vēlreiz pārdomā kaut vai šo vienu pantu, un, protams, visu Dieva vārdu kopumā, un piedzīvosim kopā Dieva varenos apsolījumus un to visu, kas viņam ir pārredzēts priekš mums. Tāpēc es vēlēšu tev patiešām miera pilnu patīkamu šo tālāko nedēļu uz priekšu, piedzīvojot visu to, ko mēs tikko izlasījām. Esi svētīts bagātīgi un vareni Jēzus vārdā, tā ka tiksimies jau kādā citā reizē, citā nedēļā, pagaidām svētības vēlot visu labu. Atā!